Bet vēlreiz atskatīsimies, kas tad notika šodien Saeimā. Notika trīs vēlēšanu kārtas un varēja būt arī četri scenāriji, no kuriem viens bija arī tāds, ka prezidentu šodien neievēl. Kā vēlēja valsts prezidentu, par to vairāk Odita Kreinberga. Interesantākās, aizraujošākās, neprognozējamākās, arī demokrātiskākās un arī intrigu pilnākās prezidenta vēlēšanas kopš ilga laika. Tā tās tika raksturotas. Balsojumos par kandidātiem šķiet frakcija disciplīna strādāja dzelžaini. Izstāvot garās rindas uz balsošanas kabīnēm, iemetot biļetenus un saskaitot tos, rezultāti rādīja, ka deputāti turas pie partija iekšē nepieņemtiem lēmumiem. Debatēs pirms balsojuma Rinkevičs tika slavēts par viņa lielo pieredzi politikā un plašiem kontaktiem ārvalstīs, kā arī spēja uzreiz jau ķerties pie darba. Viņa nelaukāmā stāja pret Krievijas agresīvu, sniegtā palīdzība un diplomātiskais atbalsts Ukrainai ir ļoti augsti vērtējami faktori. Publiskās pārvaldības eksperti Elīna Pinto viņas izvirzītāji progresīvie cildināja par spēju būt empātiskai, enerģiskai un eiropeiskai. Lai mēs izraujamies no šīs zemes uzticēšanas purvā, lai mēs izraujamies no šīs zemes pārliecības purvā un no šīs zemes līdzdalības purvā. Apvienotais saraksts, runājot par savu politiskā spēka dibinātāju uzņēmēju Uldi Pīlēnu, izcēla viņa pieredzi uzņēmēju darbībā un labās zināšanas ekonomikā. Uldis Pīlēns kā savas galvenās prioritātes ir nosaucis Latvijas drošību, jaunu dinamiku tautsaimniecībā un visas Latvijas reģiona attīstību. Un tas nav nejauši. Apvienotais saraksts gan vairāk kārt saņēma pārmetums, ka nav pietiekami strādājuši, lai savāktu balsis savam kandidātam Pīlēnam. Tā vietā, kad iet un pārliecināt citas Saeimas partijas, apvienotais saraksts nodarbojas ar citām prioritātēm. Naktī sasauca ārkārtas sēdes, lai par hokejistiem lemtu. Saeimas spīkers dalīja autogrāfus. Tomēr Šlesera partija par Pīlēnu nobalsoja. Nacionāļi nebalsoja vispār ne par vienu un solās vērtēt prezidentu pēc viņa darbiem. Mēs nezinām, kā būs. Darbs dara darītāji un īstās atbildes nāks laiku. Kopumā šīs vēlēšanas apliecināja, ka koalīcija ir sašķelta. Premjera partijai ar savām balsīm Rinkeviča ievēlēšanai nepietika. Taču jau pirmajā kārtā opozīcijā esošie zaļie zemnieki rādīja, ka savas balsis Rinkevičam dod. Kad kļuva skaidrs, ka trešajā kārtā paliek tikai Rinkevič un Pīlēns, Pinto sacīja, ka gandarīti par iegūto bronzu. Es esmu jau gadiem ilgi strādājis Latvijas labā un Latvijā uz vietas. Es vēlos to arī turpināt. Un, jāsaka, tie, kas mani pazīst, tie zina, ka man runa nav nekad par amatiem. Politika nav mans pašmēķis, bet turpmākajās stundās, dienās, nedēļās izvērtēšu to, kāds būs tas piemērotākais veids, kā idejas, kuras es virzīju šajā kampaņā, arī turpmāk attīstīt un skaidrot un iestāties par tām. Pēdējā trešajā kārtā Rinkeviča ievēlēšana kļuva iespējama tikai, kad pievienojās arī progresīvie. Opozicionāri no partijas stabilitātei balsoja pret abiem kandidātiem. Pīlēns palika vien ar 25 balsīm. Tās prioritātes, kurām es nācu drošību pāri visam, tautsaimniecība, labklājības mugurkaulis Latvijai, reģiona attīstība kā mūsu pašapziņas audzēšanas tēma. Un es redzu, ka diskusija gaitā abi pārējie kandidāti šīs tēmas ir paņēmuši, un es ļoti ceru, ka jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkevičs šīs prioritātes paturēs arī ikdienas kārtībā. Lai kā un par kuru nobalsots, skanēja arī aicinājumi aizmirst par šodienas pozicionēšanos starp kandidātiem un cienīt ievēlēto prezidentu kā vienu no Latvijas simboliem. Savukārt prezidentam distancēties no savas partijas un citām, kas par viņu nobalsoja. Odita Krenberga, Ainis Kupčs, Olavs Pēršavits, Latvijas televīzija.